Re, viss ēters ir te! Dubajā notiekošajā Expo 2020 aizvadīta Latvijas Nacionālā diena. Latvijas un Apvienoto Arābu Emirātu kopīgs biznesa fórums vienkopus pulcēja uzņēmējs un investors no abām valstīm. No Dubajas plašāk ziņo mūsu filmēšanas grupa Kārlis Miksons un Ivans Milovs. Šis rīts šeit, Dubajas Expo centrālajā laukumā, sākās ar Latvijas valsts himnu, valsts prezidenta uzrunu un dažādu mūziķu priekšnesumiem. Tādējādi simboliski atklājot ne tikai Latvijas Nacionālo dienu, bet arī ļaujot cilvēkiem no visas pasaules kaut nedaudz ielūkoties mūsu valsts bagātajā kultūras vēsturē. Izpildot dziesmu arābiski, sanākušos viesus, tostarp Expo 2020 vadītāju šeihu Rīmu Al-Hašimi, sveica mūziķi no Latvijas. Šeiham dziedājums patika un mūziķi tika sveikti ar stāvovācijām. Dziesma bija kā dāvana no Latvijas puses Apvienoto Arābu Emirātu 50. Jubilejā. Paralēli Latvijas Nacionālās dienas svinībām tiek aizvadīts arī abu valstu biznesa fórums, stiprinot Latvijas un šīs Persijas līča valsts tirdzniecības attiecības. Šis ir to austrumu tirgus, kas mums ir relatīvi nezināms, bet Apvienotajā Arābu Emirāti ir tāds nu, kā centrs, uz kurieni braukt un no kurienes sākt. Un tad šeit mēs redzam to sadarbību, ja mūsu jaunu uzņēmumu grib attīstīties un produkts ir atbilstošs šeit tūkstnešu vidē. Un otrādi, ja viņu produkti ir gatavi iet Eiropas tirgu, tad tā ieeja Eiropā, kas ir 500 miljonu tirgus, vislabākā ir caur Latviju. Dubajā un tajā notiekošā lielākā biznesa un kultūras izstāde pasaulē piesaista ne tikai jaunu uzņēmumus, piemēram Latvijas Nacionālā aviosabiedrība Air Baltic parakstījusi sadarbības līgumu ar Apvienoto Arābu Emirātu Nacionālo aviosabiedrību Emirates. It's a win-win for both. Šī sadarbība ir izdevīga abām pusēm, jo Emirates var izmantot savu lidojumu tīklu, lai cilvēkiem no visas pasaules palīdzētu nokļūt Baltijas valstīs, kā arī cilvēki no Baltijas valstīm, dodoties uz Dubaju, var vieglāk nokļūt galamērķos visā pasaulē. Biznesa fórumā, kurš zīmīgi notiek vietā, kas tiek saucts par ilgtspējas paviljonu, jo pats spēj sevi nodrošināt ar enerģiju, liels akcents tiek likts uz abu valstu labajām attiecībām pagātnē, kā arī kā tās ir kļuvušas stiprākas gadu gaitā, ne tikai palielinot ekonomisko sadarbību, bet arī tirdzniecību abu pušu starpā. Ja runājam par tirdzniecību un ekonomiku, Latvija ir viens no svarīgākajiem Apvienoto Arābu Emirātu sabiedrotajiem. Kopš 2019. Gada esam panākuši ļoti lielu progresu abu valstu savstarpējās attiecībās. Šī izstāde sniedz lielu iespēju izcelt Latvijas potenciālu biznesa attiecībās, kā arī ieviest dažādas jauninājumus. Mani draugi, ir laiks gan strādāt kopā, gan mācīties un kopīgi augt. Latviju Expo 2020 pārstāv teju 40 dažādāko sektoru uzņēmumi, piedāvājot dažādus inovatīvus risinājumus, piemēram, IT jomā. Kārlis Miksons, Ivans Milovs, Latvijas televīzija no Dubajas.